komentāru. Es zinu, ka tev kā sportistam būs grūti to pieņemt, bet es tev gribu pateikt paldies pēc šīs cīņas. Jā, nu, saku, ļoti labi saņēmāmies pēc pirmā perioda, tad drusku knockdowna, bet trīs minūtes pazuda koncentrāciju un spēle galā bija pa lielam. Rezultāts ir nepatīkams, protams, gan jums, gan daudziem līdzjutējiem šeit tribīnēs, bet jūs nezaudējāt cieņu šajā spēlē, man liekas, un tas ir svarīgi, un ticību sev un viens otram. Jā, nu, man liekas, ka mēs nevienā spēlē neesam padavušies, mēs cīnāmies pie jebkuras situācijas, zinām, ka ir daudz kas ko uzlabot, bet nu, vismaz cīņas spars un tas raksturs ir komandai. Ja saliksim vēl domāšanu perfektā kārtībā, tad, protams, varam arī cīnīties puzvaram. Vairākums, 2-2, 5 minūtes iespēja spēlēt vairākumā. Tas varēja arī būt savā ziņā izšķirošs brīdis, neizmantot to brīdi? Nu, droši vien tur arī tā koncentrācija pazuda, ka neiemetām golu un uzreiz, kā beidzās, dabūjām pretīm 3 golus. Tā kā ir ko domāt un ir ko uzlabot. Kopumā tajā brīdī, kad darījā to, kas bija sarunāts, tad bijām spēlē faktiski? Nu jā, nu tāpēc es saku, mums jāspēlē pavisam vienkārši, jādod kaulā. Zviedri nekad nav mīlējuši tādu agresīvu pretīgu hokeju, viņi grib spēlēt pa tīru ledu tehniski. Un ja mēs visu laiku atkāpjamies, dodam laiku, nu tad, protams, tur ir tādi pasaules meistari, kas pie tik daudz laika atradīs veidu, kā sabombardēt tos vārdus. Mums priekšā ir divas, varbūt nedaudz citas rakstura komandas tagad. Kā tur noskaņoties, ko veidot pret viņiem? Nu, rītā ir Slovākija. Mēs zinām, ka mums jau nav nekas cits. Mums ir obligāti vajadzīgi 3 punkti, lai mums ir vēl kaut kāda iespēja tikt ceturdaļfinālā. Nu, gatavosimies. Ir materiāls, kas ir jāizskata, bet es domāju, ka šodien ir arī no šitās spēles daudz ko paņemt līdz rītdienai un maucam. Dienas spēlē 12. Dienā vairāk nekā 9000 skatītāji. Cēpuri nost faniem, viņi nepadodās, nepamet mūs pat grūtākajās situācijās. Un mums jāatrod veids, kā viņiem pateikt paldies par šo. Un no faniem tev daudz vēl dieniņu. Paldies, Kaspar. Paldies.